Nākamais, par ko mēs parunāsim, ir par periodisko tabulu. Paskatieties uz periodisko tabulu un uz elementu C. Carbon. Aizmirsu, kā viņš saucas. Tātad, tur ir uz viņu uzzīmēti divi cipariņi. Sešanieks un 12. Un vēl visādi cipariņi, bet mums tikai šie divi ir svarīgi. Oglieklis. Ko tie nozīmē un kādēļ tos izmanto? Seši ir ogļekļa numurs. Tas pastāsta mums, cik liels ir tam elektronu skaits. Mēs zinām, ka elektronu skaits ir tikpat liels kā protonu skaits, tāpēc oglieklī ir seši elektroni un seši protoni. Bet par ko mums pastāstā 12-nieks? 12-nieks mums pasaka, cik oglieklī ir protonu plus neitronu. Jā, un šeit jums ir obligāti jāsaprot, ka principā 12 ir vienkārši atoma masa. Ja? 12 ir atoma masa, kura pasaka jums, cik daudz šo aplīšu, šo ir iekšā šīm atomam. Un šoreiz ir tā, ka oglieklim ir 6 protoni un 6 neitroni. Nevienmēr šīs cipars būs vienāds. Ja? Nevienmēr 6 un 6 būs dažādi cipari. Ja? Piemēram, ūdenrādim ir cipariņi 1-1. Tas nozīmē, ka viņam ir viens elektrons un viens protons. Ja? Tad viņam kodols sastāv tikai no viena protona. Apkārt grozas viens elektrons un viss nav neviena neitrona. Tāpēc šeit lejā arī atoma masa ir viennieks, jo visa masa rodas no protona un tā ir viena dara viennieku. Un šādā veidā jums ir jāsaprot, kā izreķināt atoma masu. Mums šajā kursā daļa būs svarīgi tieši šīs cipariņš, kurš ir lejā katram atomam. Tāpēc jums ir jāmāk izreķināt, cik daudz neitronu, cik daudz protonu ir katram no dažādiem atomiem. Jums tagad ir uzdevums. Paskatieties dažādus atomus. Trīs dažādus atomus. Un izreķiniet tam protonu skaitu. Atcerieties, protonu skaits principā ir šis cipars. Un neitronu skaitu. Neitronu skaits ir šis cipars mīnus protonu skaits. Vai ne? Lai dabūt neitronu skaitu. Jūs atņemat no visas kodolu masas, jūs atņemsiet neitronus un jums paliks tikai protoni. Vai otradi. Un trešais, kas jums ir jāizdara, ir jāsaprot, cik ir pilna atomara masa. Nu, vienkārši paskatīties uz zemāku ciparu. Lūdzu, izdariet to.